Patreiz mēs atrodamies uz salas Atlantijas okeānā. Šo salu arī mēdz dēvēt par Eiropas Havajām. Un vai tiešām tā ir? Mēs esam devušies šeit, lai par to pārliecinātos. Laipni lūgti Madeirā! Uz Madeiru mēs lidojām pat tiešo no Albānijas. Jau nedaudz iepraktizējušies. Ne pat tiešo, bet ar pārsēšanos. Ar pārsēšanos, jā, bet caur vīni. Jā, jau pa logu mēs redzējām salas reljefu, kalnus, aizas, pludmales, un jau šajā momentā mēs sapratām, šī sala mūs noteikti pārsteigs, un mēs nevaram jau sagaidīt, kad uz tās beidzot arī uzkāpsim. Liels paldies ir jāsaka mūsu sadarbības partnerim šeit Madeirā, Turisma informācijas centram, kas bija sarūpējis mums automašīnu, un to arī saņēmām uzreiz lidostā. Bet šeit uz salas ir vairākas iespējas izīrēt automašīnas. To var izdarīt gan lidostā, gan arī Funchal pilsētas centrā. Un pilsētas centrā šī automašīnas īri ir nedaudz lētāka. Protams, tikai jārēķinās, ka no lidostas līdz Funchal centram ir jābrauc aptuveni 20 minūtes, un taksometrs var izmaksāt no 40 līdz 50 eiro, bet Bolts būs nedaudz lētāks, 25 līdz 30 eiro. Maržo pēc jaunas mašīnas. Tik tīra mums neviena mašīna vēl nav bijusi. Tas ir slikti. Gribēsies arī atdot tīru, jo mēs jau esam latvieši, mēs esam godīgi, strādīgi un tīrīgi cilvēki. Ko tur leldu salikus iekšē, akmeņus, vai? Madeira ir Portugāles autonomā teritorija Atlantijas okeāna vidū, un tā ir pazīstama ar savu ainavisko skaistumu, subtropisko klimatu un unikālu kultūru. Madeira ir kalnaina sala, un tās augstākais punkts ir Pico Ruivo, kas sasniedz 1862 metrus virs jūras līmeņa. Sala piedāvā skaistus skatus un dažādas iespējas kalnu pārgājieniem. Madeirā ir mērens subtropisks klimats ar gada laikos stabilām temperatūrām, kas svārstās no 17 līdz 25 grādiem. Tas padara salu par ļoti populāru turistu galamērķi visu gadu. Interesants fakts no ceļojuma bodes. Madeiras lidosta ir zināma arī kā Cristiano Ronaldo lidosta. 2017. gadā tā tika pārdēvēta šī slavenā Portugāles futbolista vārdā, kurš ir dzimis un uzaudzis Madeirā. Pirmā viesnīca Madeirā mums bija pašā Funchalas centrā. Viesnīca bija tāda diezgan interesanta ar ļoti skaistu māksliniecisku dizainu. Vienīgais diezgan mums traucēja tas, kad numuriņi bija ēkas iekšpusē, bez īsta loga, un pat pa dienu vai no rīta pamostoties visu laiku likās, kad ir nakts. Viņa bija tiešām pašā centrā. Ja vēl neskaita vienu mazu mīnusiņu, ka viņiem nav savu auto novietne, savus pārkings, tad tiešām pašā centrā izejot ārā, tu uzreiz esi vienkārši tā kā apmēram kā būtu mēs Vecrīgā, vecpilsētā. Viss turpatām, viss ir uz vietas, ir gan bāriņi, gan kafejnīcas, gan restorāni. Un viens, kas arī forši bija tas, ka mums katru vakaru bija restorānā vakariņas un sēdējām mēs uz ielas ārā, bija silts, patīkam, un mēs varējām izvēlēties 3 sēdienus, un mēs katru vakaru reāli ļoti labi ne tikai paēdām, bet mēs arī labi pārēdāmies. Un arī es piebildīšu, ka brokastis bija labas, un brokastis arī mēs varējām sēdēt uz ieliņas ārā un ēst, un brokastīs bija papāja galvenais, kas man ļoti garšo. Šāds viesnīcas numurs maksā vidēji no 150 līdz 350 eiro par nakti diviem.
Atkarīgs, protams, no sezonas un numura tipa, kādu izvēlas. Bet vispār Funšala centrā var atrast viesnīcu arī sākot no 70 eiro un beidzot pat ar 900 eiro par nakti. Bet šeit atrodami arī apartamenti, un to cena ir sākot no 40 eiro par nakti 2 cilvēkiem. Izbaudījuši pirmās vakariņas viesnīcas restorānā, dodamies aplūkot naktsnīgo Funšalu. Nākamais rīts sākas ar saulēkta vērošanu uz viesnīcas jumta terasi, un šī skaitās viena no 10 pasaules skaistākajām terasēm. Dzerot rīta teju vai kafiju ir iespējams aplūkot pilnīgi visu Funšalu, jo skati paveras uz visām 4 debesu pusēm. Paēduši brokastis un nobaudījuši pirmo saulēktu uz viesnīcas jumta terases, esam gatavi uzsākt savas dienas gaitas. Izbraucot no viesnīcas, pamanām Ronaldo statuju, kas ir izvietota tieši pretī futbola muzejam. Un, protams, mums jāiet apskatīt tā tuvumā. Tā ir izgatavota no bronzas, un tā ir pilnīga un līdzīga viņa reālajam izskatam, par ko mēs dzīvē pārliecināmies, ka tā gan nav taisnība. Bet tāpat šī statuja piesaista ne tikai futbola fanus, bet arī visus pārējos turistus. Pirmo dienu mēs sākām ar botāniskā dārza apskati. Šis botāniskais dārzs skaitās skaistākais šeit Madeirā. Šeit ir vairāki botāniskie dārzi, jo Madeira tiešām ir zaļa un ļoti bagātīga ar dažādiem augiem. Tāpēc arī šeit botāniskiem dārziem ir īstā vieta. Montepeles botāniskais dārzs ir viena no populārākajām apskates vietām Madeirā. Šis dārzs var lepoties ar vairāk nekā 100 000 augiem no visas pasaules. Dārzs iet visu gadu, nodrošinot iespēju apmeklētājiem baudīt dažādu augu ziedēšanas sezonas, un tas padara to par interesantu galamērķi jebkurā sezonā. Ieeja tajā botāniskā dārzā, kurā mēs bijām, bija 12 eiro no personas. 12,50. 12,50 varbūt, jā. Dārzs arī ir tādā ķīniešu stilā vairāk ieturēts, bija arī flamingo dzīvi. Mani mīļākie putni un dzīvnieki manā mīļākajā rozā krāsā. Atkal ir tā lieta, kas man ļoti patīk flamingo, tā kā es biju priecīga par šo dārzu. Dārza izvietojums Montekalna virsotnē dod iespēju apmeklētājiem baudīt aizraujošus skatus uz salas ainavām. Un tā kā dārzs ir kalna virsotnē, tam ir pieeja arī ar pacēlāju. Botāniskais dārzs bija ļoti skaists. Ļoti liela teritorija, daudz jāstaigā ar kājām, ļoti daudz ziedi. Viss zaļš un augi, vienkārši, miljons. Tur var arī iet ļoti lēnām un pētīt katru augu, bet tad paies 3 dienas. Bet īstenībā uz šo dārzu, uz botānisko dārzu, ir 2 veidi, kā uz turieni nokļūt. Viens veids ir ar funikulieri, par to mēs izstāstīsim nedaudz vēlāk, un otrs veids ir ar automašīnu. Bet no automašīnu, kad braucam, pirmo reizi mūžā braucām pa tik stāvu un ļoti garu un taisnu ceļu. Es nezinu, cik šeit ir grādi, bet vispār jāsagāzē kārtīgi un jāizspiež sajūgsmi, jāpaslītina, lai varētu atkal uzsākt. Un visu laiku no pašas pilsētas apakša visu laiku ir taisni. Pārmet otrais, velk vai nevelk? Nevelk, jāmet pirmajā ir baigākais stāvums. Un it kā tur varētu knapi viena mašīna izbraukt, bet ir reāli tā, ka var braukt abos virzienos. Ja jūs esat atbraukuši un neesat baigākais profesionāls braucējs, es domāju, es jums ieteiktu labāk braukt ar funikulieri augšā nekā ar automašīnu,
Jo tas jums ļaus daudz vairāk izbaudīt gan šos skatus no funikuliera, gan arī pēc tam atļaus izbaudīt pašu dārzu. Jums nevajadzēs uztraukties, kā tikt lejā. Mēs kā vecos laikos pēc kartes. 16. Man tas pats ir 16. Man ir uzlikšķīt. Ivar ātrāk tev apdzina koka gabals. Koka rati. Koka rati bez zirga. Šodien mums ir pirmā pilnā diena šeit Madeirā. Mēs esam šodien izlēmuši, kad jāiepazīst. Mums ir krasts, jūras krasts, ne okeāna krasts, kas ir rietumu virzienā. Esam tagad izbraukuši un esam jau piestājuši vairākos tādos tā kā skatu punktos. Mūsu galvenais šodienas skatu punkts ir tur augšā kalnā. Tie skati, kas šeit ir, brīžiem atgādina Tenerifi, bet teiksim tā, ka šeit ir daudz zaļāks, pa ceļam ir arī daudz banānu plantācijas. Tas arī tāds kopīgs ar Tenerifi. Un otrs ir, protams, Tenerife tepatām ar baigi nav tālu no tejienes. Bet, jā, to, ko esam redzējuši, tas ir baigākais dabas tāds brīnums un skaistums. Šī pagaidām ir vienīgā maksas apskates vieta, kurā mēs bijām. Pa 2 eiro no pieaugušo līdz 15, manuprāt, gadi ir bez maksas, bet, ja samaksājam 2 eiro, tas nozīmē, ka te kaut kam jābūt. Tiešām šī stikla grīda pakutināja mūsu nervus visiem, tad, kad tu uzkāp virsū un tev apakšā ir tāda aiza 580 metru dziļumā, tad ir ļoti, ļoti patīkami tādi, nezinu, tārpi taureņi vai kas vēderā, kas tevi pakutina tur nedaudz. Kā no kuram? Vēl teica, jā, ka viņai... Man ir taureņi. Taureņi? Tev tārpi. Iebraucām pa ceļam tādā mazā ciematiņā ar foršu skatu uz kalniem. Mēs tagad gribam aizbraukt uz vienu interesantu vietu, kur pāri ceļam līdz ūdenskritums. Silts, kā dušā. Un paņēmām sev 4 tādus pīrāgus. Sākumā viņi tādi diezgan neicili izskatījās, bet ļoti, ļoti garšīgi, kā Lelda saka, ar kukurūzas mīklu apkārt. Jā, mani vistas gan, man liekas, tev ir šitais savādāks ar malto gaļu, bet tiešām garšīgs. Laikam, jā, viņi teica, ka viena ir maltā gaļa. 2 kafijas un 1 pudelītu kolu un stikla pudelīti ar kolu. Un kopā samaksājam 10,50 eiro. Bet pīrāgs tiešām garšīgs, ļoti garšīgs. Esam gatavi braukt tālāk. Sērijas turpinājumā mēs atrodam vienu no Madeiras populārākajiem ūdenskritumiem, kas līdz tieši virsū uz ceļu un Lelda izmēģina ūdenskrituma dušu. Kā arī uzbraucam augstu kalnos pastaigāt pa Fanalu mežu, kas ir viens no pēdējiem palikušiem lauru lapu koku mežiem Atlantijas okeāna reģionā. Pasakaini skaistā Madeira, kā arī Tenerife, Gran Canārija, Taizeme, Ziemassvētki Labzemē, slēpošana Alpos un daudzi citi ceļojumu piedāvājumi. Agrā rezervācija 2024. gada ceļojumiem. Rezervē internetā ceļojumu bode LV. Pēduši gardos Madeiras pīrāgus, uzkrājuši spēkus. Un pēc tam braucam, protams, meklēt, kur ir šis ūdenskritums, kur visi Instagramā liek bildes, TikTokā taisa video. Un, protams, mums arī vajadzēja. Sanāca arī mums viņu atrast. Iestumšos tuvāk malai, tad aiziesim pastīties. Okay.
mēs to atradām. Kā domā, iet man cauri vai ne? Kā pa brīnumu, tas ūdens tiešām ļoti silts, lai viņš nāk lejā no klintīm, no kalniem. Diezgan gāžu tādu švunku, bet viņš tiešām bija silts. Kā dušā, iedomāju. Galvenais aizdzinam paši leldi, paši stāv sausumā. Que no quiere ver Netflix, quiere que hagamos una peli, que en mi celu tengamos el desliz. Quieres se enamore y tú siempre ganas. Tā kā šī ir viena no populārākajām bildēšanās vietām priekš Instagrama, cilvēku šeit ir daudz, bet nav tik ļoti daudz, kā tas būs kalnos, ko redzēsim jau nākamajā sērijā. Interesants fakts no ceļojuma bodes. Madeiras vulkāns ir aptuveni 6 miljoni gadus vecs, un tas joprojām ir aktīvs, bet tā vulkāniskā aktivitāte ir samērā nenozīmīga. Tas pēdējo reizi izvirdis pirms 6500 gadiem. Ļoti iespaidīgi. Šitas tas pats labākais, ka tu ej cauri tādiem krūmu mežaņiem, un tu nezini, kas tevi sagaida priekšā. Ej, un tev pēkšņi pavarās. Tāda aiza, tāds kalns un tāds skaistums. Nedrīkst izlaist, kur ir rakstīts, kad ir kāds skatu punkts, nedrīkst neapstāties un neaiziet uz turieni, jo iespējams jūs sagaida kārtējais. Vau! Fanal mežs, portugāļu valodā Lauri Silva, ir viena no Madeiras salas iezīmēm, kas pazīstama ar savu unikālo ainavu. Šis mežs atrodas Madeiras salas rietumos, un tas ir viens no pēdējiem palikušajiem lauru mežiem Atlantijas okeāna reģionā. Fanal mežs ir iekļauts UNESCO pasaules mantojuma sarakstā un tiek uzskatīta par vienu no pasaules senākajām lauru mežu ekosistēmām. Šī laikam ir vienīgā reize mūžā mūsu ceļojuma laikā, kad mēs ļoti cerējām, ka tur augšā uzbraucot, jo tas mežs ir kalnā, ka tur būs slikts laiks, ka tur līs lietus, vai būs mākoņi, vai būs migla. Jo tas mežs sliktā laikā, viņš ir tāds ļoti noslēpumains. Pietrūks mums mākoņu vai miglas. Skatieties, kā sanāk. Bieži vien mēs kaut kur ļoti ceram, ka būs saulīte. Un šī ir, man liekas, vienīgā vieta, kad mēs cerējām, ka šeit būs vai mākoņu vai migla. Lai šis mežs izskatītos tiešām tāds kā pasaku mežs, kā noslēpumains tāds nedaudz mežs un nedaudz tāds bišķi baisīgs. Bet tā kā trāpījās mums saulīte un ļoti labs un skaidrs laiks, tad viņš vienkārši skaista pļava ar lieliem skaistiem kokiem. Ar govīm. Ar skaistiem skatiem. Un pašā augšā kalnā uzejot var redzēt Akalu okeānu un var redzēt tādu lielu aizu. Nu tiešām tas mežs, tas ir noteikti tas, ko arī, ja jūs uz šejieni braucat, nevajag viņu izlaist. Vienalga, kādā laikā jūs trāpīsiet, labā laikā vai sliktā, noteikti šis mežs būs tas, kas paliks atmiņā pēc tam vēl ļoti ilgi.
Funšala ir Madeiras salas galvaspilsēta, kā arī lielākā pilsēta. Tajā dzīvo aptuveni 100 000 iedzīvotāju. Tas padara to par Madeiras kultūras, ekonomikas un izklaides centru. Pilsēta atrodas salas dienvidu piekrastē pie Atlantijas okeāna. Funšala ir iebūvēta kalnēnā reljefā, un tā ir slavena ar savām ainaviskajām ainām un krāšņajiem skatiem uz okeānu. Funšala ir viena no Madeiras salas galvenajām pievilcīgākajām vietām, kur apmeklētāji var iepazīt Madeiras kultūru, ainavu skaistumu un vēsturi, kā arī izbaudīt dažādas izklaides iespējas. Bet jau nākamajā sērijā ceļamies ļoti agri un dodamies vērot saulēktu vispopulārākajā Madeiras kalna virsotnē Pico do Areiro. Un no šiem burvīgajiem skatiem mūsu drons izdomā nokrist un pateikt mums tā. Dienas laikā izbraucam vairākas pludmales, nopeldamies okeānā un sarīkojam pikniku melnajā pludmalē, kas skaitās numuru 1 pludmale visā Madeirā. Bet kopā ar operatoru Robertu izbraucam ar Madeiras koka ragavām, vēlāk apmeklējam augļu tirgu, iepazīstamies ar latviešu meiteni Sandru un, protams, ka daudz kas cits jau Madeiras 2. sērijā. Cik ļoti tev ir paveicies, ka tu esi mūsu ceļojuma raidījuma skatītājs, un iespējams beidzot ir pienākusi tā diena, kad tu ar visu ģimeni vari atpūsties pilnīgi bez maksas. Vienā no foršām Kemeras viesnīcām Lankora Beach viss iekļauts. Un pirmais noteikums – jums ir jābūt mūsu YouTube kanāla Gold Barbell sekotājam. Otrais noteikums – jums ir jāpiesako Instagramā Lankora Beach profilam. Un visbeidzot, trešais noteikums – jums ir jāatrod Facebook grupa Ceļot bez robežām, jāatrod šis konkursiņš, viņš ir jānošārē savā lapā un apakšā ir jāietago kāds draugs. Un šos konkursa noteikumus jūs varat redzēt mūsu mājaslapā ceļotbezrobežām.lv. Ieiet mūsu mājaslapā, izlasiet visus noteikumus, izpildiet šos visus noteikumus, piedalieties konkursā un jau pirmo ģimeni mēs izspēlēsim tieši uz Ziemassvētkiem. Atzinību un panākumus Latvijas būvniecības tirgū iespējams panākt, kad uzņēmums balstās uz kvalificētiem speciālistiem, kvalitāti un reputāciju. Firma Emimar šai gadījumā ir lielisks piemērs. Vairāk nekā 70 speciālistu, sākot ar montāžas speciālistiem un beidzot ar kompānijas vadību, veido vienotu mehānismu, kas ļauj veiksmīgi atrisināt jebkurus ar būvniecību saistītus jautājumus. Pretī mēs iegūstam atbildīgi veiktu darbu un kā rezultātu panākumus un jaunus klientus.